Re! Viss ēters ir te! Latvijas starptautiskās saistības liedz vienpusēji demontēt uzvaras parkā esošo pieminekli. Tā saglabāšana noteikti iepriekš noslēgtā līgumā starp Latviju un Krieviju. Saimes ārlietu komisija aicina Rīgas domi pieminekļu tuvumā izvietot informatīvās plāksnes par tā vēsturisko kontekstu, pārliecināties, ka monumenta tehniskais stāvoklis neapdraud cilvēkus un mainīt pieminekļa padomju laika nosaukumu. Latvijas saistības attiecībā uz pieminekli ir iekļautas četros līgumos, no kuriem viens paredzēja Krievijas armijas izvešanu no Latvijas 1994. Gadā. Sabiedriski politiskais vērtējums un emocionālais ir pilnīgi atšķirīgs no tiesiskā vērtējuma. Un sevišķi situācijā, kad Krievija pati nepilda, ne tikai klaidu, nepilda savus starptautiskās saistības. Vai fakts, ka Krievija nepilda savus saistības, mums automātiski dod un pilnvaro mūs rīkoties tieši tāpat. Tas ir mūsu interesēs ar savu rīcību apliecināt, ka mēs šo starptautisko kārtību un starptautiskos līgumus ievērojam. Komisijas sēdē vairāk deputāti izteicās, ka jautājums par Latvijas tiesiskajām iespējām ir diezgan skaidrs, tāpēc pašlaik lemt par pieminekļa demontāžu būtu bezatbildīgi. Daži deputāti uzsvēra, ka ar pieminekli tomēr būtu kaut kas jādara, lai nesāktos pašdarbība no iedzīvotāju puses. Turklāt Saeimai esot politiskā griba ilgtermiņā panākt, lai Latvijā šāds objekts neatrastos.